jau vairākus gadus ventspilnieki ar nepacietību gaida jauno Latviju, taču tas nebūtu nav saistīts ar valsts apvērsumu, bet gan ar sen lolotās gaidītās koncertzāles atklāšanu, kuras nosaukums Latvija. Līdz ar jaunā 2019. Gada atnākšanu šis vērienīgais masveida projekts, kurā ietilpst pilnībā jauna Ventspils mūzikas vidusskolas ēka ar koncertzāles funkciju, būvniecība palēnām noslēgusies. Atklāšanas pasākums paredzēts 25. Jūlijā, un tas nav izvēlēts nejauši. 1919. Gada 25. Jūlijā Ventspilī ienāca britu karakuģis. No tā ieradās Ventspilī Latvijas armijas karavīri. Un tas ir diena, kad Latvijas valsts suverenā vara tika de jure un de facto nodibināta Ventspilī. Un šai dienā īsā laikā Krasmalā pulcējās daudz ventspilnieku, kas ar mūziku, ar ziediem šo te sagaidīja šo te Latvijas varas nesējas, valsts varas nesējas. Un līdz ar to faktiski tas ir tā izveidojas situācija, ka Ventspilī neatkarīga Latvija tiek svinēta divreiz simtgade. 2018. Gada 18. Novembrī un 2019. Gada 25. Jūlijā, un tas ir kāreiz būs diena, kad notiks pirmais koncerts un koncertzāles Latvija atklāšana Ventspilī. Šis datums 25. Jūlijas Ventspils mūzikas skolai kļūs vēsturiski nozīmīgs. Pirmkārtām šī ēka speciāli būvēta mācību iestādes vajadzībām, it īpaši liela nozīme pievērsta niansēm, akustikai mācību klasēs, komfortabliem apstākļiem, mācību procesā un atpūtas brīžos. Skolas dzīve, protams, mācīsies kardināli. Domāju, tādas pārvērtības tieši infrastruktūras ziņā skola nav piedzīvojusi savos 90 pastāvēšanas gados. Ir bijušas tā, ka skola, teiksim, iegūst kaut kādu vienu ēkas daļu kaut ko klāt vai ko, bet tā, ka pilnībā visa skola, visi 500 audzēkņu, vairāk kā 100 pedagogu un darbinieku kopā iegūt veselu, pilnībā veselu ēku, tā nekad nav bijis. Pa visām skolai būs 60 klases, no tām 13 teorijas klases un pārējās individuālās instrumentu apmācības klases. Tad, protams, kas ir mums ļoti skolai būtiski, tas, kad mēs specializējamies arī tādā jomā kā skaņu operators un tagad vēl jaunā programma ar specializāciju skatūs gaismās, tad mums ļoti būtiski ir ierakstudija, kas tur būs profesionāla ierakstudija, ja tagad mums, teiksim tā, pats aprīkojums studijai bija jau diezgan iegādāts skolai, tad, teiksim, pats tas telpas, tas studijai bija nepiemērots, vienkārši, nu, pat nepielāgots īsti. Nu, tad arī iegūst prakses vieta arī gaismotājiem, skaņotājiem dzīvajā apskaņošanā, te mazā zāle būs tieši tam vairāk piemērot. Un šobrīd piedāvājam jums kopā ar mums doties ekskursijā pa jauno Latviju un mūzikas skolu, kurā aktīvi jau notiek iekšdarbi. Jūs esat ienākuši iekšā lielajā koncertzāles zālē, kur mēs veicam apdaras darbus. Mēs dotajā brīdī montējam krēslus, apšujam sienas, dažādus akustiskos risinājumus mēs izbūvējam, kā arī montējam dotajā brīdī visu skatuves aprīkojumu. Un tā būtu viena tā kā fāze, kas saistīta ir ar koncertzāli. Otra fāze mums ir, kas ir darbi, kas saistīta ir ar pašu vidusskolu, par mūzikas skolu. Šajās telpās mēs arī intensīvi veicam apdari un pamazām arī aprīkojam ar dažādām mēbelēm, ar sienu apšuvumiem un jau līdz pēdējiem aprīkojumam. Nu, runājot tādu par kaut kādām sarežģītām lietām, nu, principā viss šis objekts ir ļoti sarežģīts un par cik projektētājs mums arī nāk no Vācijas un ir pasaules līmeņa cilvēks un arhitekts ar lielo burtu, tātad katra lieta, kurai mēs kā būvnieki pieskaramies un sākam risināt un sākam montēt vai pasūtīt, ir kaut kas vēl papildus jādara, ja ir kaut kādas īpašas prasības no viņa puses, nu, mēs mēģinām tā kā visi kopēji komandā tur strādāt un šos te jautājumus risināt, un man liekas, ka mums ļoti labi izdodas. Mēs esam skatījušies mūsu reģistrā darbinieku aptuveni strādā no 300 līdz 350 katru dienu cilvēki. Ja? Tie ir tādi unikālie lietotāji, tie, kas ienāk vienu reizi aptuveni 350 cilvēku maksimums. Arī brīvdienās, ja? Nu, ir tā, ka pat cik mēs atrodamies Ventspilī, nu svētdienās mēs nestrādājam, bet nu sestdienās mēs strādājam.
Šī te koncertzāle vispār bija ļoti īpaša ar to, ka viņa ir ļoti multifunkcionāla. Principā šajā zālē var notikt pilnībā jebkādas darbības, kas saistītas ar kaut kādu mūzikas vai kaut kādu mākslas pasākumu, jo viņa ir pielāgojama un visādos veidos transformējama, lai to varētu pielāgot jebkuram māksliniekam. Ja? Un kā jūs zinat, jo, kā jūs jau pirms tam pieminējāt par tām ērģelēm, ja, kad es, cik es zinu, tā ir vienīgā koncertzāle no jaunas būvētajām Latvijā, kur ir uzmontāts, būs uzmontāts ērģels. Tā kā nu, vēl varbūt notikt kaut kāda ērģeļu mūzikas pasākuma, ja, kas ir arī tāds īpaša lieta. Ja. Mēs atrodamies mazajā zālē, kur, kas, kur būtībā pēc principa ir black box, tā viņas pasaulē sauc. Nu, šo zāli būtībā pa 90% izmantos tikai skola. Nu, kas mums šeit ir īpaši tas, kad šeit varēs, ja tai, lielajā zālē tā ir akustiskā zāle, tā ir domāta pamatā klasiskai muzikai un nevisa žandra muzikām, tad šeit mēs varam spēlēt gan džez muziku, gan rock muziku, cits muzikas. Un šeit būs pamata, teiksim tā, treniņu vietas mūsu skaņotājiem, gaismotājiem, kas mācās pie mūsu tajās programmās. Šeit viss ir tā izdomāts. Nu, un šeit ir tie, tās unikālās lielās durvis, patreiz tiek apdarināts viņas, kuras atvērsies, un šeit atradīsies šī skatu šeit, pie šīm durvīm. Ja mēs spēlējam iekštāli pasākums, tad mēs spēlējam uz to pusi, protams. Un, ja teiksim, āras pasākums, vasaras pasākums, tad šitās lielās durvis atverās. Veido kā skaņas vairogu būtībā arī, un mēs pagriešam visu skaļumus uz to pusi un būtībā spēlējam skatītājs sēž ārā, kā nu, jo dīvai strādā tādā. Ziema augsta šeit nebūs? Nu, tāpēc jūs redzēt, viņš tiek siltināts tās durvis un, nu, celtniekiem jāsasniedz tas uzstādījums, kas jāsasniedz, respektīvi, cik jābūt ekonomiskai tajā ēkai, tas ir, protams, celtnieku kompetencija. Nu, kādā apkura šeit ir, tomēr? Tā, nu, šeit ir apkurs ir divējāds, ir ļoti unikāla apkurs, kas ir zemes siltums sūkņi, to jums celtnieki pastāstīs labāk. Es neesmu profesionāls, kas ir pāļos iekšā, tā kā viens otru privātmāja, tā arī šeit ir tāda apkura domāta. Un ir arī pieslēgums pilsētas centrālajā apkurē, tā kā ir divējādi, var gan tā, gan tā. Mēs visi zinām to, ka zemē ir kaut kāds konstants siltums patstāvīgi tiek nu, uzturās. Ja? Tātad šo te siltumu, ziemas laikā mēs izmantojam ēkas apsildīšanai, bet vasarā šo te tā kā siltumu, bet tanī pašā laikā augstumu, mēs izmantojam ēkas dzesēšanā. Protams, ka tas siltums tiek pārveidots dažādos veidos, nu, vienā konkrētā veidā ar speciālu iekārtu palīdzību, bet jā, tā tad augstums tiek iegūts vasarā, lai varētu nodzesēt telpas, un siltums tiek saņemts, lai varētu sasildīt ziemā telpas. Tā kā, nu, tas tāds ir ļoti sarežģīts mehānisms, tā vienkārši vienā vārdā to izskaidrot nevar. Principā tas ir tāds šis te sildīšanas un dzesēšanas cikls ir līdzīgi kā jūsu mājas ledusskapim, ka tas tiek ar dažādu ar to te gāzu palīdzību, teiksim, tiek sasildīts kaut kāds siltumnesējs un vai arī atdzesēts. Ja? Sistēma jau darbojas, jā? Sistēma darbojas, kā jūs jūtat, šeit iekšā ir silts. Mēs visu laiku uzturam konstantu temperatūru, lai varētu veikt celtniecības darbus, lai būtu attiecīgs klimats. Varu pateikt tā, ka no pieredzes, kad šajā telpā ir ļoti labs klimats iekšā, tikai tīri pēc sajūtām. Ja jūs, kā mēs bijām tikko lielajā zālē, ja, jūs jau pamanījāt, kad var ļoti tā droši tā elpot un var just, kad, nu, kad nav ne augsts, ne silts īsti, ja, bet ir tāds foršs patīkams klimats. Mēs esam atnākuši uz siltumu sūkņu, teiksim, tādu sirdi. Ja, šeit mēs redzam siltumu sūkņu kontūra kolektoru, kurā no katra pāļa ir savākts caurulīte, kurš nes siltumu vai augstumu. Tas tāpēc savācās kopā vienā kopējā tīklā, vienā kopējā sistēmā un tālāk tiek padots uz apstrādes iekārtām, kur reāli šis te siltums vai augstums tiek arī radīts. Ja mēs tagad paskatāmies uz otru pusi, mēs redzam milzīgus tuneļus, kas iet zem lielās zāles pārpakšu, kur notiek teiksim, tāda
svaigā gaisa priekšsildīšana. Tātad šis arī ir ļoti energoefektīvs risinājums. Sanāk tā, ka mēs reāli zemes siltumu izmantojam, lai varētu sasildīt vai atdzesēt tātad ziemā silto gaisu, sasildīt priekš gaisa atfaldes iekārtām un vasarā saņemt augsto gaisu. Tāds interesants risinājums. Šajās telpās būs izvietotas situma instrumenta telpas, tā kad tu, ko mēs ar situmiem instrumentam pirmais laikam liekas tādas visvairāk pazīstamās ir bungas. Tad jūs iedomājaties, ka šajā telpā spēlē bungas, bet aiz sienas pieņemsim notiek grāmatas lasīšanas kaut kāda nodarbība. Teiksim, visi bērni lasa grāmatas un principā šīs telpas ārsienas ir izveidotas tā, lai blakus telpā varētu mierīgi arī notikt arī lasīšanas nodarbības. Kā tas tiek panākts? Tātad skaņa, nu, ir, mēs zinām to, ka tas ir tāds vilnis. Un dotajā brīdī šo te skaņu slāpē blīvs materiāls, kas ir monolīts dzelzbetons, ģipškartons, un arī kā atspere, kas vēl atsevišķu skaņas vilniņu slāpē, ir akmens vate, kur pēc tam tiek apšūta ar attiecīgi arī ar paneļiem. Ja, un pēc tam arī atsevišķas sienas ir nokrāsotas. Ja. Te var redzēt dotajā brīdī to procesu, kā tas notiek. Ja. Tā kā mēs pat labam tieši montējam šo te skaņas izolācijas vatu virsū uz jau izbūvētām nesošā karkasu, kas ir arī ļoti blīvs un skaņas izolējošs. Kā arī mēs esam pabeiguši grīdas montāžu, kas ir izbūvēta pēc peldošās grīdas principa, kas nozīmē to, ka viņa nesaskarās ar citām konstrukcijām. Ja. Un tādējādi izolē šo te bungu radīto skaņu uz tālākajām telpām. Kā jūs zināt, akustika viss gan zālēs, gan klasēs stāda Miller akustika Minhenes firma. Ja. Nu, viņa uzstādījums ir tāds, respektīvi, lai klasēs būtu pēc iespējas mazāk mēbeļu, būtībā tikpat kā nemaz. Viņa teica tādu cienējumu direktoru, vai jūs gribiet, lai jūs klasēs būtu akustika, vai jūs gribiet, lai tur būtu piebāsts ar mēbelēm? Nu, protams, es izvēlēju akustiku. Un līdz ar to klasēs būs, protams, skolotāja galds, krēsls, klavieres, nu, kas tur būtu vajadzīgs skaņpults, bet nebūs nekāda skapīša notīm vai tur kādam citu instrumentiem. Visi šie skapīši kopumā tūp pie 300, laikam, ja nemaldos pēc skaita. Visi būs ārā koridorā. Šeit tur, redziet, jau karkas tiek būvēt. Būs skapīts katram audzēknim, katrai violē, katram čellam, katram instrumentam, respektīvi, nu, protams, skolotājiem, teiksim, nošu materiāliem, viņu instrumentiem. Tā kā visu to mēs sastādījām jau pirms gadiem četriem, cik tie skapīši vajadzīgi, un visos stāvos, arī otrā un trešā stāvā, visur apkārt zālē būs šie sienas skapīši. Līdz ar to klasēs mēbeles tikpat kā nebūtu, bet klasēs būs mainām akustika, jo, kā jūs zināt, instrumenti ir ļoti dažādi, ko mēs skolā mācām, un, ja teiksim, trompeti skaļi ļoti skaļi. Tur būs akustika vai pēc iespējas mazāk, lai skan. Un pēc tam ienāk, teiksim, stundā masa bērniņš ar mazo violīti, ceturtdaļu violīti. Skaņa ir tā jau vāja, un ja vēl akustika nekāda nav, tad tā būs mainām. Tu varēsi, teiksim, mainīt, lai akustika, lai skan reverberācija būtu lielāka. Un šeit jūs varat redzēt tas, kur būs, teiksim, augšā tādas liede, kuros būs speciālais akustiskais aizskars, ar kuru varēsim mainīt akustiku klasē, kā es jau iepriekš jums stāstīju, teiksim, violītei mazai vai trompetei. Nu. Kas ir unikāls šim projektam? Vēl tā ir katrai klasē atsevišķa ventilācija. Nav kopēji ventilācijas, teiksim, nu, kā jūs parasti redzēt, tas caurulis vai ko. Šeit ir katrai klasē zem palodas, ir būtībā un grīdā ir speciāla sistēma iestrādāta ventilācija, kas darbosies uz to attiecīgi. Cik cilvēku klasē ir, ja mazāk, viņi strādās lēnāk, ja vairāk, tad ātrāk, es tā vienkārši tās zinātnes to noteikti precīzāk, es tehniski izstāstīju. Tieši precīzi tā arī ir, kad, kā jūs redzējāt, mums ir ēka aprīgota ar ļoti, ļoti siltiem logiem. Zem logiem ir tātad ir konvektori un arī gaisa apstrādes iekārtas. Kā jau direktors minēja par to, kad mums ir ļoti, ir, teiksim tā, kad ir ļoti, bijušas augstas prasības pret gaisa un klimata apstākļiem telpā. Šajā telpā ir iebūvētas iekšā šīs te klimata apstrādes iekārtas, kuras ar CO2 sensoriem mērā reālo stāvokli telpā. Un atkarībā no šī te CO2 satura
šīs te individuālās gaisa apstrādes iekārtas ņem silto gaisu, teiksim tā, kad ņem svaigo gaisu no āras un sasilda to un padod telpā. Un tieši tāpat tās, ka ziemā, vasarā augsto gaisu, viņi paņem silto gaisu no ārtelpas caur logu un sasilda un atdzesē to. Ja, tā kā, kaut kā tā. Plus vēl arī katrs logs ir verams. Vēl viena īpaša lieta, ar ko mūsu ēka ir aprīkot, mums ir arī ir LED apgaismojums, kas arī ir diezgan enerģiju taupošs risinājums. Šim te LED apgaismojums ir ieregulēts tādā vēl vienā speciālā sistēmā, ko sauc par DALI. Es nevarēšu pateikt precīzi šo te formulējumu, bet tā īsumā, teiksim, cilvēku valodā runājot, mēs katru gaismekli iestādam viņa darbības laiku. Tas nozīmē to, ka tanī laikā, kad telpā nav cilvēku un nenotiek nodarbības šajā telpā, mēs esam 100% pārliecināti, ka nedeg arī gaisma. Kā bieži varbūt kaut kur steidzoties, aizmirstam atstājam gaismu un aizējam kaut kur projām. Tad šī tā ēka automātiski pati izslēdz šo te apgaismojumu, ja tajā telpā neatrodās neviens cilvēks. To var dažādi regulēt, nu, principā pēc klienta vajadzības un vēlmēm. Šeit mēs redzam mazās zāles tādu to tehnisko sirdi. Šeit mēs redzam, ir izvietota rāmju konstrukcija, metāla rāmju konstrukcija, uz kuras pakārtī ir telferu mehānismi. Ar šiem telferu mehānismiem tiek paceltas un nolaistas dažādas dekorācijas, atkarībā no tā, kādas ir izveidotas dizains skatuvei, kā arī tiek izvietos arī atsevišķas tumbas apskaņošanai un viss, kas nepieciešams skatuves aprīkojumam. Un tas viss nāk no šeit. Arhitekti iecerējuši, ka jaunajā zālē būs izcila akustika un šeit rīkotajos koncertos nevajadzēs izmantot skaņu pastiprinošu aparatūru. Zāles centrā tiks uzstādītas ērģeles, kuras tiek būvētas īpašai telpai. Viņš būs kā moderna skulptūra, kā mūsdienu mākslas, es teiktu, lielisks paraugs. Šajā koncertu zālē jau veidos vienotu ansambli ar šo koncertu zāles interjēru un, man liekas, piedos jau tādu paliekošu vērtību jau pat neskanot jā, šai zālē un būs tāds brands, mūsu koncertu zāles brands. Man liekas, vai tas nenāca no Alda Ābeles kā ideja, kad akustiskā koncertu zālē būtu ļoti labi, ja būtu ērģeles. Bet, protams, kad mēs zinājām un sapratām, ka akustiskās ērģeles ir ļoti nopietnas mūzikas instruments, kas maksā lielu naudu. Un mēs bijām skeptiski par to, bet tad, kad izdevās vienoties ar kultūras ministriju, ka tā būtu kopā risināms jautājums, tad, protams, mēs arī ļoti labi sapratām, ka akustiskā koncertzāle ar akustiskajām ērģelēm, nu, tas ir, tam tā jābūt. Februārī plānojam uzsākt ērģeļu montāžu, kā jau redzat lielākā, tāpēc mēs nu, esam šeit iekšā, un jūs jau redzat to gatavības pakāpēks. Mēs esam jau īstenībā gatavi ērģeles montēt daudz ātrāk, bet ir vēl daudzas sagatavošanās darba, kas saistīta ar to ir. Ir jāsagatavo stalāžas priekš tā, lai viņi varētu aizsniegt sienas un uzmontēt savus ērģeļu bazūnas. Un daudz sagatavošanās darba tam nepieciešama, bet principā mēs esam gatavi jau viņus jau montēt. Ērģeļs ir milzīgi komplicēts mehānisms. Jā, stabuls vien ir vairāk kā 3500 un dažāda arī elektronika un vispārējais, bet pamatā visi šie konstruktīvie elementi. Klaviatūra šobrīd arī ir gatava, mēs viņu redzējām, jā, un lielā mērā viņš jau ir gatavs instruments un tiek pakots jau transportēšanai uz Latviju. Paredzēts, ka šī te piegāde notiks ar trim auto fūrēm, kur katrs svars būs apmēram 40 tonnas,
Tā kā tas ir nopietnas agregāts, jā. Tā ir visā pasaulē zināma darbnīca. Šajā darbnīcā veidotās ērģeles stāv gandrīz jebkurā kontinentā, cik mēs zinām, gan Amerikā, gan Āzijās, dažādās lielās pilsētās koncertzālēs. Tā kā tas ir ļoti, protams, pēdējais ir lielākais instruments Elbas filharmonijā, kas stāv, tas arī šajā darbnīcā ražots instruments. Es domāju, tas ir gan muziķim, gan arī nemuziķim būtu interesanti redzēt visu to procesu, kā tas notiek, tā ka mēs ar Aldi esam jau no paša sākuma, no paša metāla liešanas, kas notiek arī tieši tur patai darbnīcā, nevis metāls tiek pirkt, bet stabuls tiek lietas uz vietas. Un viss tas process, gan koka apstrāde, viss koka detaļu veidošana, tas ir ļoti interesanti. Viss būs process ir apmēram 5 mēneši, tā kā mēs plānojam, un viņi plāno, kad pašās jūnija beigās mēs jūnija beigās, jūlija sākumā instruments būs pilnībā gatavs. Nu, skatītāji redzēs tieši to dekoratīvo daļu, neredzēs to skanošo daļu. Bet, būs it kā. Jā, jā, bet ir vienlaicīgi ir iespēja izgaismojot šo te ērģeļu nišu, caur šo te režģojumu var arī redzēt pašu mehānismu īpašos gadījumos, ja tas ir vajadzīgs. Jā. Nu, mazākās stabules ir Lodīšu pilspalus izmērā, jā, bet lielākās ir 5,5 metri garas, kuras pat nedaudz liektas, lai viņas varētu ievietot šajā ēģeļu nišā. Arī stabuļu forma būs tāda netradicionāla, jo parasti visām stabulēm lielākajā daļā ēģeļu ir šīs stabules ir konisks, ja viņām ir konisks gals, bet šīs būs pilnībā cilindrisks. Un būs viens īpašs tam, viena īpaša stabulīte. Jā, būs arī viena īpaša stabula, kas ar ko atšķirsies mūsu ēģeļus, bet tas varbūt tāds vairāk kā joks, kā tāds marketinga. Gājiens ir, mums būs viena stabula, kas sauksies Mežraks, kas ir paņemts, faktiski, tā kā mēs to redzam, ir paņemts no Ventspils pilsētas ģerboņam, mūsu medību ragu ģerboņam. Uz tikšanos 25. jūlijā jaunajā koncertzālē Latvija, kur atklāšanas pasākuma laikā izskanēs oratorija, kas īpaši radīta šim notikumam.